Es domāju, ka mūsu puiši hokejisti visi, no visi viņi grib saņemt medaļas. Mēs kaut kā runājām pa Sānu, Sāna saka, nu, viņš tā paciela galvu, nu jā. Es saku, Sāna, bet tas viss ir iespējams, ja ir. Ja ir, ot saņemās, viņš saka. Un ar, par to ir daudz jādomā, par to ir jārunā un jāklusē, bet jādomā. Nu, tā bija viņa atbilde par šo lietu.